Jēkabpils pilsētas domes deputāts Kaspars Girģents šogad izplatīja aicinājumu Jēkabpils iestādēm, organizācijām un uzņēmumiem izrotāt pilsētas egles. Īsi pirms Ziemassvētkiem daļa akcijas izrotā savu egli dalībnieku pulcējās Kēna parkā, lai kopīgi izvērtētu paveikto. Atsaucoties skolām, nevalstiskajām organizācijām un dažādiem uzņēmumiem, akcijas laikā svētkiem ir izpušķotas 10 vietas Jēkabpilī, un Kaspars Girģents atzinīgi vērtē paveikto, ņemot vērā, ka aicinājums tapis pavisam nesen. Es apskatījos to iepirkumu, kas bija paredzēts pilsētas dekorēšanai, un diemžēl tur nebija saskatāms nekas interesants un savādāk salīdzinot ar iepriekšējo gadu. Tāpēc radās tāda ideja, ka vajag mums kaut ko atrast savādāk, un salīdzinot ar citām pilsētām, mums diemžēl nav tās identitātes, ar ko mēs atšķiramies, salīdzinot ar citiem. Un tamdēļ tas arī mēneša laikā tā mazliet arī, var teikt, tapa viss ļoti lielā steigā un skriešanā. Es mēģināju uzrunāt, cik vien plaši vien iespējams, kas ir ar mākslu saistīti. Un arī tas pats arī uzrunāju arī kā mākslas skolu un biedrības, vēl kaut kas, kuri varētu kaut ko uztaisīt, kaut ko skaistu. Un kā redzam gala rezultāts, es domāju, ka pirmajam gadam ir ļoti skaists un labs. Viena no vietām, kas svētku laikā izgreznota, ir Kēna parks. Šeit ar uzņēmēju palīdzību īstenotas Jēkabpils mākslas skolas bērnu radošās idejas. Bērnu zīmējumi pārvērtušies par vides objektiem, savukārt eglē iekārti pašu bērnu rokām darināti rotājumi. Mēs pūtām kliņģerus. Kliņģeri ir veidot no makroflexa un apkrāsoti apūsti ar zelta krāsu un ieliktas bandītas. Tas ir, ko mēs darījām. Pašiem patīk tas rezultāts? Ir skaisti. Vismaz tāds zeltainākas ziema šoreiz būs. Bērni jau sāk ideju ar tām mājiņām, kādas jau viņi tur redz. Nu, tās ir gan garduma mājas, gan saldējuma mājas un tā tālāk. Bija veseli kaut sazīmēti darbi, tādi arī atlasīti tika. Nu, mēs pašreiz realizējam no tā visa šogad 4, bet es domāju, nākos, ka būs vēl mājas dažādas arī. Tā ir tīrā bērnu fantāzija, kas ir attēlota tā, kā viņi ir tādī darbā arī pašreiz. Pārējo darbiņu autori, kas ir tiem zvēriņiem? Kas ir... Nu, zvēriņus es pats tur skatījos, tā, lai viņiem patiktu arī, to es pats veidoju un gleznoju arī. Es domāju, turpmāk mēs šo akciju arī turpināsim nākošu gadu atbalstīt arī ar lielu prieku un interesi arī. Un tas tā Jēkabpilī, es domāju, būs arī kā skaista tradīcija Ziemassvētku. Vēl uzņēmēji iestāžu un organizāciju pārstāvji ir izrotājuši egli, kas aug pie Jēkabpils uzraksta, braucot virzienā no Rīgas uz Jēkabpili, egli pie Jēkabpils pamatskolas, egli pie satiksmes apļu Krustpils pusē, kā arī citas eglis pilsētā. Kādēļ tieši eglis? Jo mums Ģerboni ir lūsis un eglis. Lūsis mums ir plaši pārstāv volejbolisti, basketbolisti, bet eglis mums ir atstātas mazliet novārtā. Bet pilsētā mums ir ļoti daudz skaistas un krāšņas eglis, kuras mēs varbūt ikdienā neesam pamanījuši. Kaspars Girģents teica, ka tieši ar daudzām dažādos stilos izrotētām eglēm Jēkabpils var iegūt savu identitāti Ziemassvētku laikā un pauš cerību, ka nākamgad, izsludinot akciju daudz saulēcīgāk, ziemas saulgriežu laikā Jēkabpilī izgreznots būs daudz vairāk egļu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Deņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.